Rodžer apsveic ar uzvaru 6-2 pārspējam Norvēģijas izlasi. Kāda bija spēle tavām acīm? Man liekas, mēs ļoti labi iesākām. Ļoti iniciatīva spēle bija no mūsu puses, gan no Norvēģa. Un mēs ļoti labi izrealizējām mūsu momentus. Tā kā ļoti laba šodien spēle mums bija. Daudz vārdus guvāt. Kas tieši bija tā panākuma atslēga, ka šodien izdevās 6 vārdus iemest? Es uzskatu to, ka mums labi visi maiņi uzdarbojās, bija labi priekšā stāvēja. Sands ļoti labi ar savu metienu parādīja. Tā kā viss ļoti labi bija. Ko var pateikt par Sands tēlu? Lieliska spēle, 3 vārdi un 1 piespēle, protams, bet nu, tie 3 vārdi diezgan iespaidīgi tur devītniekos viņš šamet. Jā, protams, Sandam ļoti labs metiens ir, bet es uzskatu arī, ka viņam maiņas partneri priekšā vārtiem stāvēja un, protams, aizsargi palīdzēja arī viņam. Tas tie goli, tā kā grib teikt, ka tad komandas goli. Jā, protams, beigās visi goli ir jau komandas goli, vienam pašam tā grūti. Pārbaudes cikls ir noslēdzies, bija, protams, tikai 2 spēles. Ko tu var kopumā pateikt, cik gatavi esat pasaules čempionātam? Protams, mums vēl ir nedaudz laiks palicis līdz spēlē pēc Zviedriju, bet kopumā mēs labi gatavojamies, vēl ir palikuši pāris dienas un jāturpina strādāt. Rīt mums ir brīvdiena, jāatpūšās kārtīgi un tad tur jāturpina strādāt pie mazākuma, vairākuma, pie taktikas un tā jau būs viss labi pēc Zviedriju. Kas tieši varbūt viens pāris nianses, ko tu vēlies, lai komanda uzlabo līdz čempionāta sākumā? Mēs uzskatu, ka mums vajadzētu labāk aizsardzībā skriet uz backchecku, sadalīt savus spēlētājus un nedaudz labāk pieskarties pie kontrole forechecka, bet pa lielam šī spēle bija diezko laba. Varbūt tās nedaudz vairāk mums vajadzētu vārtu priekšā stāvēt, nedaudz pa daudz atkalējamies, bet kopumā laba spēle bija. Paldies! Paldies!